Viktora Ķihanova ierašanās Latvijā 1978. gadā lielā mērā arī pasvītro to, ka ja latviešiem pašiem būtu tāds azarts un iniciatīva no treneru vai no funkcionāra puses, ja, tad viņi varbūt nemaz tādu Ķihanovu nesagaidītu. Bet ņemot vairāk, ka mēs esam centralizētā sporta sistēmā, Maskava nosūta Ķihanovu darbā uz Rīgu. Pats izšķirošākais posms, jo šeit tiek likti pamati, turklāt latvieši kopš zinām laika, ja viņi varēja stāstīt, ka mēs mācījām krieviem hokeju spēlēt ar Ķihanovu rokām pēc gadiem, mēs varēsim ar lepnumu teikt, ka šeit radās modernais hokejs. Un to aizsāk Ķihanovs ar Rīgas Dinamo. Viņš saskars ar tā laika ļoti, nu teiksim tā, tipisku ainu. Šie cilvēciņi, kas ir profesionāļi vai amatieri uz papīra, bet profesionāļi dzīvē, tieši tāpat ir attiecis pret spēli, pret šo lietu kārtību. Un Ķihanovs no pirmās dienas ievieš režīmu, un diezgan dzelžēnu režīmu. Tur nav nekādu izdabāšanu vecajiem, lai gan viņam paiet kāds pusgads, lai viņš novērtētu apstākļus. Tieši tāpat Ķihanovs ļoti mērtiecīgi kā menedžers strādā ne tikai ar komandu, kā treneris un kā vadītājs šīs grupas, bet arī strādā ar vietējo partijas komiteju. Tātad Rīga, Latvija, viņš zina pieejas šiem te galvenajiem cilvēkiem. Viņš saprot, ka šī padoma iekārtas konjunktūra tieši to prasa. Jādabū savā pusē ir vietējais komunists. Nu tā, pārnestā nozīmē. Viņš šīs taciņas iestaigā ļoti precīzi. Un ņemot vairāk, ka hokejam padoma valstī ir centrāla vieta, šie cilvēki, kas ir Rīgā, latviešu komunisti, tie, protams, vienu Maskavas atsūtīto komunistu vērtē, nu, viņš varbūt tajā brīdī nesaka, ka viņam ir partijas biedrkārti, viņš ir tikai treneris, jā, Viktors Ķihanovs, bet katrā ziņā šis maskavietis tiek vērtēts augsti vai ar pietātu vai ar bijību. Un tas arī nosaka to, ka Ķihanovam ir šī pakāpenība viņa darbībās ir diezgan precīzi skaidra un nepārprotam. Dažos gados Ķihanovam, protams, izdodas to visu sakārtot, bet tie elementi, kas ir apkārt, tas ir 70. Gadu pirmā puse, ir ļoti būtiski. Pirmkārt, Rīgā tieši Ķihanova laikā tiek iesākt un uzreiz pēc dažiem gadiem pabeigta Rīgas sporta pils. Tās celtniecībā piedalās ne tikai celtnieki, bet tur piedalās arī hokeja skolas, novalcot būvgrūžus, tur hokeja komandas nāk, un respektīvi tā hokeja sabiedrība tā kā tāda templi jau tur sāk veidoties, savu veidu baznīca. Un tas, ka Ķihanovam ar šādu te savu veidu, nu teiksim, viltību izdodas uzreiz iedzīvināt šo stāstu, ka pagaidi, es daru, un viss notiek, jo vispirms bija sportpils, pēc tam sāk parādīties arī hokejs, ja, labā izpildījumā. Tas arī sāk nu, viņa vērtību šeit nostiprināt. Ja, un protams, ka viņš taisa ar kāju durvis vaļā daudzos gadījumos. Kas notiek uz ledus? Ja, tad Ķihanovs tajā laikā ļoti precīzi saprot, ko viņš vēlas. Viņš zina, ka tas hokeja resurs, kas ir Latvijā, ir nepietiekams tieši spēlētāju ziņā. Tāpēc viņš atved vienu bariņu, un ik pa laikam tas notiks ar krievu hokejistiem šeit, bet Ķihanovs nav tas, kas grib ignorēt to vietējo publiku. Viņš saprot, ka šis flirts ar vietējo partokrātiju vai ar šo nomenklatūru ir ļoti svarīgs. Un tāpēc viņš arī apstaigā bērnu komandas, jauniešu komandas, Un aprunājās ar treneriem, jo viņš savā paspārnē ņēma latviešu treners, ja, jo ir svarīgi viņam saprast, kāda ir šitai vietējā iekšējā kultūra, izpratne. Viņš ir savu veidu, teiksim, tāds šoumens, viņš saprot, kā paspēlēt ar publiku, jo nevēl tieši viņa laikā sāks pēc sezonas, kas tagad nav, nu labi, Dinamo varbūt jaunāko laiku Dinamo ir atsācis, bet pēc sezonas tikšanās ar līdzjūtējiem, ja, jo biļetes nevarēja dabūt sportpilī ar pēc sezonas tikšanās ar līdzjūtējiem, bet Ķihanovs to ievieš un tas ir tas, bet kas notiek uz ledus? Viņš iztīra šos te apcirkumus, paliek labākie latvieši, sakarīgākie, teiksim tā, paliek krietnākie, sakarīgi tie, ar kuriem var veidot kaut kādu māli. Starp viņiem arī ir Helmuts Balders, ja, ļoti jauns puika tajā brīdī, bet jau gana talantīgs, jo jau jauniešu vecumā ir metis rips tur citu krievu attiecīgo vecumu vārtos daudz. Ķihanovs nolēmja, ka disciplīna ir pāri visam,
kārtība uz laukuma ir pāri visam, un viņš sāk spēlēt ar četrām uzbrucēju maiņām. Nekas tāds pasaules hokejā līdz tam nav, par padomu hokeju vispār pat nerunāsim. Tihanovs eksperimentē, jo saprot, ka viņam vajag kaut kādā mērā izrādīt pretestību šīm te, padomju hokeja avangarda komandām. Un to var izdarīt, nu, ja nav meistarības, tad ar kārtību. Ja? Tāpēc no, kopš tā laika ir šis teiciens, ja, ka tā disciplīna, to meistarību var sakaut, ja, lai kāda tā arī būtu tajā pusē. Tihanovs arī Rīgas nama modelī mēģina atrast iespējas, kā ar šo resursu uzvarēt. Ja? Nevis atspēlēt šeit numuru, kas bija viņa priekšgājējiem, bet uzvarēt. Viņš mēģina šo Rīgas hokeja stāstu padarīt, nu, godīgi sakot, gan baudām pat pasaules kontekstā tajā brīdī, jo pieminēja Rīgas sporta pili. Rīgas komandā viņš panāk, ka pirmajiem sāka iepirkt inventāru ārzemēs. Respektīvi, Rīgas Dinamo ir pirmie padomi valsts hokejisti, kuru inventārs brūņas un nūjas un slidzes tiek iepirkts par valūtu Somijā vai Zviedrijā. Tas izsauc, protams, ažiotāžu zināmā mērā. Tur ir stāsts, ka redz, kā Rīgā tur ir labāk. Ja? Nu, tas stāsts arī joprojām figurē, kad Rīgā jau ir labāk kaut kas. Tad, kad 73. un 74. Gadā Rīgas Dinamo atgriežas augstākajā līgā, un tad nu, paskaitām šos gadus, šis Tihanovs uzvaras gājiens arī nav bijis tā kā ar vienu soli. Ja? Viņš tomēr to izdarīja, bet tā bija tāda pakāpenība. Tad Rīga pārsteidz ar to, un arī ar Tihanova vērību, ka mums ir skaistākie formstērpi, kur ir parādās Rīgas siluets uz vēdara šeit priekšā, un uz muguras ir uzvārdi, kas nav iedomājami tā laika padomi hokejā, jo nevienai citai komandai nekādu uzvārdu, spēlēt uzvārdu uz muguras nav. Un atkal viss brīnās un saka, tas ir Tihanovs. Jā, tas ir interesanti. Pēkšņi tie cilvēki, kas ir apkārt hokejam, nu, pēkšņi, protams, arī pārspēlēt teikt, bet, protams, ka viņi sāk saskatīt šajā te Tihanova komandas modelī tādu kā, nu, teiksim, tādas kā padomu laika, tas var būt padomu laika rokzvaigznes status, jo Tihanovs, ko viņš panāk? Viņš panāk ne tikai to, ka šī komanda tiek labi nodrošināt, bet viņš panāk, ka šo komandu pieslēdz iekšlietas sistēmai un robežsardzei padomi. Tādā veidā viņš aizsargā arī savas komandas hokejas no centralizētās Maskavas rokas, kas ik pa laikam labākos iesauc armijā un nosūtīja uz Maskavas komandām. Attiecīgi, šeit viņš iesauc armijā uzreiz robežsargos, jo nu, viņš to motivē ļoti vienkārši. Tas tad, lūk, Baltijas garnizons. Mēs esam PSRS robeža rietumi. Ja, un tur šeit viņi var dienēt šeit. Ja, īstenībā ļoti daudz ar Tihanova rokām puikas paglābās no armijas. Protams, daudz arī nē, ja, bet šo kārtību iedibina tieši viņš. Ja, ne? Un tad ir stāsts par to, ka 70. Gadu šī te pirmā puse, vai teikt, var visi 70. Gadi, hokejam, Latvijas hokejam ir tāds kā, teiksim tā, nu, jā, tās ir tādas mazās zvaigznes, rokzvaigznes, popkultūras tādi spēlētāji, jo šiem cilvēkiem ir nauda, spēlētāji saņem par to naudu. Tas ir tā laika deficīta apogēja. Ja? Tad padomu iekārtā daudz ko nevar dabūt. Džins nevar dabūt, bet viss staigā džinsos. Gaļa nevar dabūt, bet gaļu visi ēd. Biļetes uz hokeju arī nevar dabūt. Rodas rindas pie Rīgas sporta pils, po naktīm, kur ir ugunskurs. Bet, ja tev ir pazīšanās, tu arī to vari dabūt. Kas notiek pēc spēlēm? Šie cilvēki, hokejisti, ieplūst Rīgas, naksnīgajā Rīgā, šajā pilsētā, kas šo te, nu, naktsklubu kultūru arī faktiski veido kā, nu, kā avangards PSRS iekārtā, un tur viņi arī pelna šīs rokzvaigznes status. Tieši tāpēc latvieši redz, ja, ka šis
hokejists, ja, vai tas ir krievs vai latvietis, kas spēlē Rīgas Dinamo, nu viņš ir tā kā savējais, ja, viņš ir aizgājis tur pilsētā. Protams, ka viņi abrīno pie Sportpils šo hokejistu jaunos žiguļus, jo visiem tika dod žiguļi. Protams, ka pienākot pie žiguļiem, šie hokejisti uzreiz satiek svītu ar cilvēkiem, kas atkal ir viņu, teiksim tā, deficīta preču nodrošinātāja. Vai tās ir sekcijas, vai tie ir dīvāni, vai jau pieminētā gaļa, vai kaut kādi uzvalki. Ja? Un tad ik pa laikam var redzēt pie Sportpilī, pie IES, pie dienesta IES, atbraucot kādam no Rīgas Dinamo hokejistiem pirms spēles ar Žigulīti. Bet tas ir tikai pirms spēles, jo pārsvarā jau komanda dzīvoja tajā sauktajos zboros vai nometnēs, un tas režīms bija ļoti dzelžēns, bet Tihanovs atļāva šo te statusu tā kā tā paspilkināt, ka viņi ar tiem plato džins galiem izkāpjot ārā pie saviem žiguļiem, tad viņi satiek tos savus draugus, tos savus čomus, kuriem viņi iedod biļetīt, tie savukārt zin, ka rīt tas puika nāks pakaļ pēc kaut kā cita, un tā vide tā apauga ar tādu romantiku, jā, tā ārkārtīgi lielu romantiku, mēs viņus mīlam, vēl jau vairāk parādās tieši līdz ar Tihanov pirmo gadu augstākajā līgā un komandas atgriešanās augstākajā līgā parādās tāds hrestomātisks stēls kā Viktors Hatuļevs, kas ir tīradnes pēc talanta, kuram ir talanta ziņā noteikti Balder kalibrs, bet kurš ir absolūti nevaldāms ārpus spēles. Ja, un tur ir šīs dzeršanas, šī uzdzīve, šī bohēma, kas 10 gadus nepāriet Hatuļeva izpildījumā, jo šis dendīs, kurš ierodas ik vakar pēc spēlēm baltās biksēs ar baltu krekalu un tur var izšļūkt zāles, vidu, vai tā ir jūras pērli, vai kaut kur maskačs galā, kur ir kaut kāda kroga, viņš var izļūkt uz vēderu, mest kūleņus, ja? Tas ir savējais. Tas ir savējais, atkal tiek radīts nu, kaut kāds tāds savu veida, tāds romantisms, ka viņš tur uz ledus ko dar, bet paskaties, viņš ir pie mums, viņš teit ir starp mums un tam līdzīgi. Nu, protams, ka tiem hokejistiem, kā jau minēja, naudu ir, ko arī Tihanovs ir sakārtojis, par uzvarām tiek maksāts daudz, par uzvarām pret Maskavas komandām tiek maksāts daudz, tā kā nevar teikt, ka, piemēram, Tihanovs ir kaut kādā viedā latviešu nacionalists, kas gribēja noskaņot šeit vietējo publiku, lai tieši Maskavas komandas tiek uzvarētas no Rīgas Dinamo nūjām, bet nu, viņš saprot, ka šī centralizētā sistēma arī vēro viņu, ja? Un ja viņš būs veiksmīgs pret Maskavas komandām, kas ir ļoti labi arī hokejisti sportiskajā ziņā, tad viņam būs atzīšana arī vēlāk kaut kur Krievzemes ārēs, kas tā arī notiek. Kas ir tā laika hokeja zvaigznes? Jo pieminētais Balders, es pieminēju Hatuļevu, tas ir Mihails Vasiļonoks, vārdsargs. Tie ir brāļi Vasiļevi. Ja. Mazliet vēlāk atkal ienāk ik pa laikam kāds latvietis, ko izceļ. Ja. Tur būtu Jemeļa Aņeko, kas ir atbraucis. Ja. Ir daudz krievu puikas, kas šeit tiek pieņemta ar laikārs kā savēji. Ja. Latviešu valodu viņi tā arī neviens neiemācās, bet kā savēji viņi tiek pieņemti, jo viņi šeit nu, asimilējās. Tā kā to paredz padomu iekārt, kā jebkurš rūpnīcas strādnieks, kas tiek atvests, kāds migrants viņš arī nu, paliek par savējo. Ja. Tāpat arī viņš šeit paliek, bet kas interesanti, latviešu mediju vide, padomju Latvijas mediju vide, aprakstot šīs komandas veikumu, izceļ, protams, Tihanovu, un Tihanovam tiek veltīts daudz un daudz laba, un viņš tiek intervētas un tam līdzīgi. Tad, protams, ir Baldera stāsts, kurš ir superzvaigzne, un ir Hatuļevs, brāļi Vasiļevi, Vasiļonoks, bet krievus naistiek. Krievus neceļ tādā saulītē. Jā, viņi ir komanda, viņi ir Rīgas Dinamo, bet mēs neatradīsim intervijas, kurās tur krievu hokejs, kas ir atvests un spēlē Rīgas Dinamo, šeit izsagās par kaut ko, par spēlēm un tam līdzīgi. Nu, latviešiem patīk, ka tas savējais ir tur, ka savējais ir un veido spēli tādā nozīmē, ka iet skatīties uz latviešiem. Jo, piemēram, 70. Gadu otrā pus, nu, var teikt, 70. Gadi ir tie Latvijā sportā mēs gājam skaities uz Helmutu Balderu un 80. Gada pirmā puse tā mēs gājam skaities basketbolu, kā spēlē Valdis Valters. Tas ir ļoti tipiski, ļoti tipiski. Mēs runājam par laiku posmu 68. 75. Gads. Tihanovs arī pasauc uz Maskavu, viņš paņem līdz arī Balderu, viņš aizbrauc prom no šīs pilsētas, atstājot kaut kādā mērā tādu, nu, vai tas ir mantojums, vai to padarīt to darbu, bet tas te paliek, un tas arī turpināsies, tai skaitā Kandavas nometnes slavenās ir Tihanova roka, jo līdz tam jau netrenējās tā. Līdz tam šis režīms nebija tāds, Tihanovs saprata, ka veči, ja jūs gribat būt pasaulē labākie,
nu, tā pārnesta nozīmē pasaulē, jo tā bija viena sestā daļa no pasaules PSRS čempionāts, tad jums ir jātrenējās daudz vairāk, tāpēc ir stāsti par Kandaus Elli ir patiesi, jo tam gāja cauri ļoti daudz gan Latvijas, gan Krievu hokejistu un ļoti daudz neizturēja. Tie, kas izturēja, tie pat tiešām bija labākie. Tihanova laika sportiskā puse ir tā, ka mēs esam Rīgas namā ir stabila PSRS čempionāta avangarda komanda. Mēs nesauksim medaļas, jo medaļa nebija Tihanova laikā, bet 4. 6. Vieta, 4. 5. 6. Tas ir normāli. Tajā laikā arī tas PSRS čempionāts bija vairākās grupās. Pirmā grupa, kas bija līdz rupa, tur bija tikai 10 komandas, pēc tam tur paplašināja līdz 12, bet faktiski jāsaprot, ka Rīgas Dinamo vienmēr bija šī te PSRS hokeja avangarda pirmajā pusē. Ja? Tad, ja ir kaut kāds veidojums, ko saucam pa augstāko līgu, tad Tihanovs šo komandu, kas pirms kāda laika spēlēja un kuņājās tur kaut kur pa kaut kurien, ja, noliek blakus PSRS izcilākajiem klubiem ja, hokejiem. Tihanovs atstāja vēl arī šai paudzē, kas seko līdz hokejam, sajūtu, ka tas ir... Ka tur vajadzētu būt arī mums. Ja? Un ja mēs pēc tam, pēc daudziem gadiem apskatāmies, kuri tad ir tā latviešu hokejistu paudze, kas mums ir kaut kādā mērā veidojusi stāstus, veiksmes stāstus gan pasaules čempionāta kontekstā, gan kaut kādā klubu kontekstā, tad mēs uzreiz saucam 68. Gads dzimušie, 72. Gads dzimušie, 73. 4. Gads. Tad mēs tūlīt nonāksim pie mūsu sarunas galvenā motīva Latvijas hokeja fenomens, kā tas varēja rasties. Jo tie ir jauni cilvēki, padomi valsts pārstāvji, strādnieki, proletariāts, kuri seko līdz Rīgas Dinamo un grib izdzīvot šo sapni. Un viņiem dzimis bērni tajā laikā arī. Un, lai cik tas ironiski nebūtu, tas tiešām pārnesās. Šis laikmets pārnesās, un vēlāk šī paudze vecāku izpildījumā viņi vēlas tā kā iemiesot savus sapņus savos bērnos, tas arī notiek. Tas arī notiek. Bet pirms mēs ķeramies klāt šai izšķirošajai fāzē, ir jāsaprot, Tihanovs atveda un atveda jaunu hokeja kultūru, izmainīja iekšējo kārtību, pastrādāja kārtīgi ar padomju nomenklatūru, komunistiskā partija, viss bija saistīts ar hokeju, šeit saplūda viss, arī jo lielā padarīšana to prasīja, tad PSRS prasīja hokeju kā sportveidu numur viens, jā, attiecīgi tas tikušiem hokeja centriem arī nepārprotam novadīts. Svarīgi ir tagad, kas notiek šeit ar vietējo publiku arī, teiksim tā, atbalstošās funkcijas, kas pilda Tihanovam. Es pieminēju treneris, tur ir latviešu treneri, jā, Rozemirs, Grabovskis un tam līdzīgi, bet ir svarīgi atrast cilvēkus, kas azartiski spētu šo te frekvenciju piepildīt. Šo frekvenciju, ko uzšķiļ Tihanovs. Un viens no tādiem ir Andris Siliņš. Cilvēks, kurš arī ir pats spēlējis hokeju, otrās meistara komandas līmenī, tātad Latvijas bērns līmenī, taču tieši Siliņa personā Tihanovs iegūst faktiski ne tikai tādu Latvijas hokeja apstāvētāju fanātisku, bet, godīgi sakot, Tihanovam pašam neapzinoties, viņš izcēls ir priekšplānā azartiski jauni cilvēki, kurš ietekmē kardināli pilnīgi visu Latvijas hokeju, kādu to mēs pazīstam šobrīd. Andris Siliņš un viņa apmātība ar hokeja internātu. Ar Tihanova atnākšanu latvieši kļūst par hokeja sapņotājiem, jo šie sapņi izrādās ir diezgan reāli. Pirmkārt, viņš izmaina šo te domāšanas veidu un saspraužu perimetrā tādas mietiņas, kas par ko nav šauba, ka arī pasaules hokeja teiksim tā, attīstībā tie ir nozīmīgi notikumi. Un to saprot, to Latvijas hokeja līdzoties saprot.
Nākamais šis sapnis ir, ka mūsējie var, tas ir piemēram Balder gadījums, tāpat arī PSRS otrajā izlasē spēlēja daudz no Rīgas Dinamo, un tas nozīmē, ka šī meistarība tiek atzīta, un kaut kādā mērā šis sapnis par Latvijas hokeja pamatiem ir ļoti svarīgs. Andra Siliņa parādīšanās kā hokeja funkcionāram pie Latvijas hokeja, tā ir 70. Gada otrā puse, bet viņš vēl pamanās iepazīties gan ar Ķīhanovu, gan saprot viņa doma gājiena attiecībā, kuri koridori partijas centrāla komiteja ir svarīgākie, kuras durvis ir iezīmētas, kuras viņam palīdzēs, kuras ne. Šajā ziņā Andra Siliņš ir fenomens. Un tieši viņš turpina Ķīhanovu fanātismu, kurš vēlējās Rīgā atrast atspērienu savai karjerai, un tas viņam izdodas savukārt Andra Siliņš deg par Latvijas hokeju kopumā. Un viņš ir izteikts nacionalists, viņš atklāti ienīst visu krievisko, un tas ir apbrīnojami, ka viņam izdodas uz šī fona tomēr panākt. Tātad Andra Siliņš realizē ideju par hokeju internātu. Pirmā specializētā klase. Būtībā jau Latvijas sporta funkcionāriem to lūdzu krievi jau sen izdarīt. Ja? Bet, nu tā kā visi skatījās, gan jau mēs kaut kā sagramosim, un, jo ir jādara, nu mēs neizdarījām, bet Siliņam nevajadzēja pateikt. Viņš pats gāja, darīja, brauc. Hokeja internāts pie 55. Vidusskolas ir viņa nopelns. Viņa nopelns ir tas, ka... Ķīhanovs viņam parāda priekšā, ka Rīgā sāk ražot hokeja nūjas, Latvijas bērns hokeja nūjas, ļoti kvalitīvs nūjas bijis 70. Gados, bet Siliņš iet vēl tālāk. Viņš panāk, ka viena no rūpnīcām Rīgā sāk ražot arī hokeja formas, bērnu hokeja formas, nevis pieaugušanas, bet bērnu, kas ir ļoti svarīgi. Siliņa pirmais iesaukums ir 1967. Gada dzimušie, starp kuriem ir Mārtiņš Grunmanis un Artūrs Irbe. Un te arī ir atbilde lielā mērā, kāds ir turpinājums tam visam, kāds ir turpinājums šim fanātismam. Siliņš piesaista hokejam ļoti lielas naudas tiešu fondu ziņā, jo padomu iekārtē arī bija svarīgi. Ja? Te ir iedalīts budžets, te ir rezerves budžets, ja? Attiecīgi balzāms, šokolādes, tas deficīta preces, ko Latvijā varēja dabūt, ja vajadzēja, viņš varēja līdz Maskavai aizdzīt arī mikroautobusu Latviju un nogādāt tur kādam ierēdnim, kurš parakstījās zem konkrēta projekta. Un, protams, nemitīgās iedzeršanas, ja, jo viņš samaksāja ar to, ar savu veselību, viņš samaksāja degot par Latvijas hokeju. 80. Gada jau pēc Ķīhanova tajā galvenajā komandā, kas saucās Rīgas Dinamo, un kas joprojām atrodas Rīgas sporta pilī. Tur tas ir Jurzinova laiks, trenera Vladimir Jurzinova laiks, kurš šo te savu mēģinājumu iet Ķīhanova pēdās padara diezgan kroplīgi. Ja, ļoti daudz krievu hokejas šeit brauc. Vietējie tiek ignorēti, bet tieši šis laiks sakrīt ar Andra Siliņa darbošanos tieši jaunatnes hokeja sistēmas izveidē. Un neviens vien atceras to laiku, kad Siliņš šāk nekas, lai tas Jurzinovs tos krievus tev vēd. Tūlīt es sākšu latviešu tevi vilkt iekšā, un tad viņš redzēs. 80. Gada otrajā pusē ir stāsts par nacionālajiem kadriem. PSRS sistēmas, teiksim, tajā visapturošajā formātā, ka Maskava sāk flirtēt ar stāstu, nacionālajie kadri nav nemaz tik bēdīgi. Nacionālajie kadri ir ļoti svarīgi. Siliņam šāds teikums, ja, ir dubult vērts, jo viņš savus sports skolas audzēkņus, kas aug, ja, tur 68. Gads, Hārijs Vītoliņš, Jānis Tomans, Normans Sējs, pēc tam aiziet 69. 70. 72. Kur ir Ozoliņi, Žoltoki, Ciprusi. Viņš sāk viņus mērtiecīgi stumt. Un 80. Gada otrajā pusē Rīgas Dinamo, ienāk pirmā beznalīga Mārtiņš Grunmans, kurš kā aizsargs pelna tik lielu Latvijas preses uzmanību, ka varētu domāt, mums ir Baldera kalibra spēlētājs, bet latvieši ir priecīgi, ka latvietis beidzot atgriež šajā komandā. Tas nav mazsvarīgi. Tāpat ļoti mērtiecīgi, viņam pašam, protams, arī lielā mērā palīdzot, jo viņš ir talantīgs hokejs, Ulvs Katlaps ienāk Rīgas Dinamo sastāvā. Tāpat Artūrs Irbe un jau tad, kad sagaida komanda savu sudraba gadu, tas ir 1988, tad viena maiņa,
ir nokomplektēta ar 20-gadīgiem puikām, kas visi ir latvieši, latviešu strēlnieki. Tā viņas arī Krievijā sauc, tā viņas, protams, sauc arī Latvijā, jo tur nevarēja spēlēt ar nacionālo kārtu, bet zemapziņā tas visiem bija skaidrs, tie ir mūsējie. Šī komanda ir mūsējā, lai gan no mūsējiem tur bija tikai 5-6 puikas. Ja? Un tad mēs varam nosaukt tos zīmīgākos Ainars Hegts, Jānis Tomans, Harijs Vītoliņš, Mārtiņš Grundmans, Arturs Irbe, aizsardzībā Ulvis Skatlaps, arī Normunds Sējais turpat ir blaks. Un ir tā sajūta latviešiem, ka tā lieta strādā. Siliņam tas ir triumfs, jo viņš ir sagatavojis ar savu sportskolas sistēmu konkrētu produktu. Produkti, kurš konkurē ar PSRS labākajiem klubiem. Kā var rasties latviešos šis fenomens, kāpēc mums patīk hokejs vai kāpēc mēs hokejam jūtam līdzi? Lielā mērā šo var attiecināt tieši uz laika posmu Tihanova laiks Rīgā, jo tā paudze, nevis hokejista paudze, bet tā latviešu paudze, kas tajā laikā Latvijas darba ļaušu paudzi, jāsaka, dzīvo un dzemdē bērnus un veido ģimenes, tā dzīvo ar sapni. Ar sapni, ka nu, varbūt manējais. Tas nav nekas unikāls, jo visos sporta veidos ir šādas sajūtas, bet hokejā ir viena liela atšķirība. Atšķirībā no basketbola, bet tagad tas ir ar izņēmums jau, vai ar futbolu, hokejā šo sapni arī piepilda. Tie ir tikai viens, divi vai trīs cilvēki, bet viņi piepilda un attiecīgi tā paudze vai tas cilvēks, kas ir to savu puiku stūmis un tā mamma, kas ir viņu tur to tēju gatavojusi un gaidījusi, ka viņš nāks pēc treniņa vai tur, lai tik nesaslimst vai dvielīši vai kas, vai braukuši pāri Rīgām, kur uzšķērs ar lielajām somām, viņi jūtās piederīgi šim stāstam. Ja Irbe ar Ozoliņu nonāk 90. Gada pirmajā pusē Nacionālajā hokeja līgā, tad mēs jūtamies piederīgi, jo mēs veidojām viņus kopā, tur bija neskaitāmi desmitiem ģimeņu, viņiem ir rādi, draugi, un viņi jūtās tā kā piederīgi tam stāstam, mums ir sapnis, mēs gribam šo sapni izdzīvot, un mēs viņu esam piepildījuši.